Labrīt. Vai tās atbildes uz galvenajiem jautājumiem, kas ievadā izskanēja, ko meklē un kas ir vajadzīgs, lai sekmētos darba tirgo, vai tās jau ir zināmas, gatavas un vajag tikai viņas vairāk mācīt, atgādināt, skaļāk pasacīt, vai tomēr jāmeklē tās atbildes, ko tad īsti vajag un kas ir sekmes atslēga? Mēs gājām to ceļu mēģināt saprast patiešām, ko tad īsti vajag. Jo nu, ir dažādas prasmes, kas ir visiem darbiniekiem nepieciešamas. Tomēr mūsu fokus bija vairāk mēģināt saprast, kas notiek tieši ar STEM virziena studentiem. STEM tas nozīmē zinātne, inženierzinātnes, matemātika, tehnoloģijas. Jo diezgan bieži jau var redzēt dažādas smaidus attiecībā, nu, piemēram, par IT speciālistiem, kuri norokās sevī dziļi un tad nu, faktiski nekur nenāk ārā. Nu, lūk, un tad tas, ko mēs mēģinām saprast, ko darba devēji no viņiem gaida. Un veicām padziļinātu pētījumu kopā ar dažādiem partneriem no Austruma Eiropas. Šis ir starptautisks pētījums, jo nu, Rīgas Tehniskā universitāte tāds kā pionieris faktiski šajā bija, jo mēs diskusijā ar darba devējiem konstatējām, ka nu, ir zināma neapmierinātība par to, nu, kādu veidu speciālisti nāk ārā. Nu, tad mēģinām noskaidrot, kas ir šīs prasmes. Ko pētījums rādīja, kas ir interesanti, ka ir tādas, nu, kā mums liekas vienai daļai sabiedrības pašsaprotamas prasmes, kas īstenībā darba devēji saka, ka viņas pietrūkst. Kā piemēram, nu, 90% no viņiem norāda, ka kritiskā domāšana, par ko, protams, mēs daudz runājam, sadarbība, komunikācija, arī dzene apzinātība, kas ir pavisam jauna tendence, kas parādās šajos te aptau rezultātos. Pēc tam mēs mēģinājām šo nu, to izzināšanu nu, veikt gan rūpīgi un mēģinājām sevi paši pārbaudīt, vai mēs gadījumā nekļūdamies, jo nu, nofotografēt bildu un pēc tam no viņas spēlēt var būt kļūdēns pieeja. Mēs skatījāmies pirmkārt pētījumus diezgan ilgā laika periodā, nu, ko vispār saka pasaulē, kādas ir vajadzības citiem darba devējiem, ne tikai Austrumeiropā, bet arī pasaulē. Plus mēs pētījām arī, ko saka darba sludinājumi, jo vienu lietu aptaujā darba devēju, viņš dažādi atbild, bet tad skatāmies, ko tad reāli prasa. Izrādās tas sakrīt, kas nozīmē, ka jā, šī komunikācija ir svarīga, jā, sadarbība ir svarīga, bet tad vēlreiz uzsvēršu, šeit ir runa par STEM virziena beidzējiem. Nu, jā, bet es domāju, cik liela loma vispār ir tiešām tai ekspertīzai kā tādai, jo nu, zināšanas un prasmes jā. Kādā konkrētā jomā, es domāju, nu, varbūt tās ir vienlīdz svarīgas vai tomēr svarīgākas par komunikācijas prasmēm. Es tā padomāju vienkārši, piemēram, nu, gondoliers, ja viņš ir prasmīgs laivinieks, bet varbūt vienkārši kautri smaida, varbūt viņš ir vērtīgāks nekā tas, kas stāst ar vērienu un daudz ko ir gatavs nočelot un pastāstīt, bet nemāk vadīt to laivu nemaz. Jā, redziet, nu, te ir tas, par ko arī mēs mēģinām saprast, vai darba devēji, un šeit tiešām tika uzrunāt darba devēji, nu, kā viņi nu, vērtē, cik svarīgas ir šīs, nu, mēs viņus saucam tādām vertikālām prasmēm, nu, ka tu iedziļinies konkrētā jautājumā. Tas šobrīd tiek uzskatīts, kā nu, ir tāds angļu teiciens must be, jeb nu, tāds tā kā pamat kvalitātes, nu, ko vispār neapskat kā jautājumu, ka tu neproti. Daudz svarīgāk viņi tomēr runā, kad jā, šī sadarbība, spēja runāt. Jo, jeb tās saucamās horizontālās prasmes, kuras būs derīgas, nu, faktiski jebkurā darbā. Kā jūs teicāt, gondoliers jau ar ļoti veiklu valodu un atvērts, viņš varbūt arī varbūt viesmīlis, neobligāti gondoliers. Bet jums ir skaidrojums tam, nu, kāpēc tā komunikācija varbūt tad vai nu nepiemīt vairs tik ļoti, vai ir palikusi novārtā, vai netiek mācīta, vai tas ir tāda laikmeta iezīme, vai vienkārši, nezinu, piemēram, kaut vai tajā pašā skolā vienkārši šī prasme netiek attīstīta? Tur ir gan viss kaut, pa druskai no visa. Bet izskatās, ka lielākā tā nepieciešamība ir tieši tajā, kāds ir tas darba saturs. Jo tas, ka tu esi veiksmīgs programmētājs, un, protams, ja tu gribi virzīties pa karjeras kāpnēm, nepietiek tikai būt veiksmīgam programmētājam, kas nozīmē, tev ir jāmiedarbojās ar citiem. Respektīvi šī, nu, ja tā varētu teikt, starpdisciplināra komunikācija izvirzās priekšplānā, jo vienkārši darba saturs sāk mainīties, jo šīs tehniskās prasmes arvien vairāk, protams, tam pašam mākslīgam intelektam uztic, ja, un tālāk jau ir paliek tas radošuma elements, bet to dziļā vientuļībā, diemžēl, bet
nevar radīt. Ar šo mākslīgo intelektu, vai tā kā prasme reāli šobrīd jau tiek prasīta, jo mēs pirms brīža arī vēl runājam par to, ka nu, tagad jau nevienu vispār darbā vairs neņems, kurš tur nav digitāls, līdz ar to varbūt vecāku gadu gājumu cilvēkiem grūtāk savukārt. Nu, jaunajiem kā vienmēr trūkst tās pieredzes, kā ir jā, vai šī digitalizācija, vai tas mākslīgais intelekts reāli jau ir tā, ka viņš ir jāprot ar viņu kopā darboties, līdzdarboties. Jā, tā tas arī ir. Tā arī tiek uzskatīta. Nu, pat jau tad, kā es minēju, mēs pētījām arī tā laika griezumā, nu, ko darbdevējs saka, nu, kādas prasmes ir svarīgākas. Tas, ko mēs redzam, kad dažas pazūd, kas, teiksim, 10 gadus bija atpakaļ ļoti aktuāls, kā, piemēram, savu karjeru veidot, ja? Tai laikā, piemēram, šī mākslīgā intelekta pielietošana, bet, redziet, kā ir mākslīgā intelekta pielietošana, kāpēc? Tad, ka cilvēka, nu, intelektam tomēr, lai arī liekas, ka nav robežu, bet viņš ir, šajā gadījumā šis mākslīgais intelekts šo robežu pastiep plašāku. Mēs runājam par to, ka darbinieki ir daudz efektīvāki. Viņi vairāk var paveikt, izmantojot šo asistentu, kas ir mākslīgais intelekts.